Tātad labdien visiem, lētmūdzam atpakaļ Parabellum. Kopā ar mani ir Dāvide, kurš ir pieslēdzies no Japānas. Labrīt! Mani sauc, es daru, vai visi spēj? Nu labi, pietiek darīt to, ievads ir pareizi. Jā, labvakar, es esmu Dāvide, tagad translēju no Sendai, kā jums klājās? Nu labi, pietiek darīt to, šādu veidu ievads, prieks visus iepazīt. Dāvida Biti. Pietiek, sākam ar... Sāksim ar arigato. Gozaimasu, arigato gozaimasu, atvainojiet, es esmu Bāriņā, klāt ir arī Līza Gaija. Paldies, ka uzaicinājāt mani. Es pats sevi uzaicināju. Patiesībā es pats sevi uzaicināju, bet man bija svarīgi mazliet pastāstīt par situāciju Japānā, kas ar mani notiek visādas lietas. Mēs iepazināmies pašā sākumā, principā. Es tikko biju sācis, domāju, ka biju uztaisījis kādus 10 video, kaut ko tādu. Jā, tā bija tiešraide par... Jā, il mistero Fujicino. Umino, Nadia, il mistero della pietra azzurra. Jā, ar visām vēsturiskajām atsaucēm. Jo, protams, tieši tā. Tu visu zināji, tas ir neticami. Vai tiešraide ir tavā kanālā? Nē, jā. Tā joprojām ir, tā joprojām ir, tā joprojām ir tur, tā joprojām ir tur. Un tas bija pēc pandēmijas vai pandēmijas laikā? Tajā laikā tas bija pēc, varbūt, jā. Es domāju, ka tas bija neilgi pēc tam. Un pa to laiku ir notikušas daudzas lietas. Un arī Japānā noteikti valda liela rosība ģeopolitisku, vēsturisku, militāru iemeslu dēļ. Un tāpēc mēs atkal esam šeit. 4 gadi un 8 mēneši vēlāk, man saka no režijas, tieši tā, 4 gadi. 4 gadi un 8 mēneši. Ne jā, jo tie ir zaudētie gadi, ja tu pat neapzinies šo lietu. Es, tā kā šī ir diezgan zinoša auditorija, es arī esmu sagatavojis kaut ko drošībai. Viņš ir mācījies? Esmu mazliet mācījies, bet nesaku, ka esmu liels politikas un vēstures pētnieks, bet to, kas man jāzina, es zinu. Es tajā dzīvoju. Tas ir vairāk kaut kas tāds. Es jau laikus brīdinu. Viņa godam, Saburo Sakai, iznīcinātājs Zero. Tieši tā. Lielākais, izlasiet vēsturi. Viņš ir visrezultatīvākais Japāņu vēstures iznīcinātāja pilots. Saburo Sakai. Un runājot par šo, es tev dodu piespēli, jo patiesībā man varētu rasties problēmas ar bāka attēlu, kuru tu izvēlējies. Jo Japānas impērijas karoks Āzijā netiek uztverts īpaši labi. Tā arī ir, ka es saku, pirms gadiem, piemēram, es uztaisīju video par Pokemon Go. Manā YouTube kanālā tikko iznāca Pokemon Go. Uztaisīju video Japānā un ielipu impērijas karogu. Un kāds man komentāros uzrakstīja, paskaties, tas nav labi, piemēram, kāds no Korejas, no Ķīnas, tas nav labi izmantot impērijas karogu, jo mums tas ir kā svastika. Tāpēc tas joprojām ir kaut kas, uz ko pārējā Āzijā skatās diezgan negatīvi. Un tad es tev uzdošu viktorīnu, kāda vēl lieta, kāds vēl ieradums tiek uztverts ļoti negatīvi katru vasaru. Bet tu man dod ideālu iespēju. Tas notiek Japānā, un viss pārējā Āzijā sadusmojās, kas tas ir, kāds notikums tas ir. Tas ir, kad premjerministrs dodas izrādīt cieņu Jasukuni svētnīcā, kur praktiski... Tas ir ministrs, kas nes attēlus Asukone un tāpat kā Gingie, kad premjerministrs dodās uz mauzolēju. Tur ir arī tādi personāži kā Matsushita, kurš 2. pasaules kara laikā cilvēkiem ar zobenu nocirta galvas. Parasti Ķīna to neuztver tik labi, teiksim, šo atzimšanu. Nē. Arī Koreja, arī Dienvidkoreja to neuztver īpaši labi tomēr. Tur es sev uzdodu jautājumu, kāpēc tad tieši Dienvidkoreja sūdzas par Japāņiem? Vai tas nav vairāk par mauzolēju? Nē, tas ir par mierinājumu sievietēm, protams, par meitenēm, kuras tika izmantotas kā brīvprātīgas prostitūtas misiju laikā. Protams, kara laikā, tad karš, atcerēsimies, jo mēs runājam par to periodu, Japānā runā par karu, bet tas nav tikai 2. pasaules karš. Ir viss? Nē, ir viens. Ir nepārtraukts process, kas turpināts, vai ne? Protams, viņi vēlāk iesaistījās 2. pasaules karā. Bet pirms tam bija visa Āzija, Filipīnas, Koreja, Mandžūrija, vai ne? Tā ir Āzijas labklājības sfēra, vai ne? Ko viņi tajā laikā gribēja izveidot. Un tāpēc, teiksim, kam... Hoku Shinron un Nan Shinron, divas Japāņu ekspansionisma teorijas, sauszemes un jūras. Ir problēma ar karogu, papildus sliktām atmiņām. Man personīgi tas šķiet lielisks Japānas impērijas karogs, un man mājās ir viens tāds.
Kāda ir problēma? Viņi, protams, kā parasti rīkoja kopīgās mācības amerikāņi, Dienvidkoreja un Japāņi. Viņi, protams, ieradās ar Japānas impērijas karogu, jo Japānas jūras spēki joprojām izmanto impērijas karogu. Un Japāņi, protams, atteicās to noņemt. Protams, ja viņiem tas ir un tas, teiksim, netiek labi uztverts, jebkurā gadījumā, labi, kas tā, iesildīšanās pēc, lai pateiktu, ir, teiksim, atkal uzvirmojuši šī tendence ar Takaiči un ar viņas sabiedroto. Arī tur, ak, Dievs, es pierakstīju, kur viņas ir tā lieta, tā pusamerikāniete. Es pazaudēju pierakstu, vai te viņi ir, labi, es to sagatavoju, jo jau esmu tāds kā pusapjūts. Kimio Noda, leģendārā ārsta Noda. Viņi saprot, kas notiek. Tagad es tev īsi pastāstīšu kopsavilkumu, jo tagad viņi ir mazliet, nezinu, vai drīkst lietot lamu vārdus, vai varu runāt ar lamu vārdiem, vai arī man tas ir. Lai viņi dara. Jo mēs satam pie jena neko nav vērta, tāda realitāte. Tagad 1 eiro ir apmēram 165, 185, varbūt 165, 185. Mēs esam gandrīz pie dubultā kursa, kas attiecās uz eiro. Pēdējā laikā mēs sekojām biržai un visi Tokijas biržas indeksi kritās strauji lejā. Jāiena. Tagad redziet, visi brauc atvaļinājumā uz Japānu. Japāna nemaksā neko. Ja atbrauc ar eiro vai dolāru, viss maksā uz pusi mazāk praktiski. Tāda realitāte. Un tas, protams, ietekmē cenu pieaugumu, jo katru mēnesi, 1000 produktu cenas pieaug. Tad, protams, vēl jāņem vērā arī situācija Irānā. Starp citu, es tikko ievietoju informāciju visos kanālos. Ir tāda čips kompānija, ko sauc Calvi. Un tagad, tā kā ir maz krējuma, tad ir tas ir, trūks tintas. Viņi nolēma visus iepakojumus drukāt melnbaltus, lai ciestu no tā. Tad, labi, šis ir vienkārši interesants fakts, ko es tev pastāstu. Tad otra problēma ir saistīta ar jenu. Melnās čipsi. Arī ļoti stilīgs. Tas ir ļoti elegants. Proti, šis minimalistiskais iepakojums baltā un melnā krāsā, viss metālists, jenas dēļ tur ir lēti. Ir šī sajūta, ka Japāņi jūtās nabadzīgāki, mazāk vareni, un tāpēc ir radies šis populisms, vai ne? Protams, jo visās problēmās, tas ir līdzīgi kā Itālijā, tikai Japāņu stilā, proti visas problēmas vēzernieku dēļ. Tomēr, lai arī šeit uzreiz pasaku, man ir daudz ziņu, es uztaisīju video par otro jautājumu, par to runāju un tā tālāk. Un tad viņi saka, ka negrib jūs tā Eiropā, viņi skatās uz Eiropu un redz, kas tur notiek. Bet daudz cilvēku mēs varam apskatīt Japānas karti. Lūdzu, tā ir arī aizmugurēs jautāja. Daudz nāk, viņi brauc cerību ceļojumos. Jūs man paskaidrojiet, kā Japānā var iekļūt bez pārbaudēm, bez vīzes, tas ir Japānā. No kurienes viņi nāk, kā viņi ierodās ar tiem laivām, kā viņi nonāk Japānā, kā viņi izkāp krastā. Visi, kas šeit ir nelegāli, ir tāpēc, ka viņi to ir izdarījuši. Ne visi. Būs kāds procents, bet varbūt kāds man uzrakstīs komentāros vai čatā un teiks, ka nē, pagājušā gadā Japānā ar gumijas laivu ieradās 10 cilvēki. Tā var būt, es nezinu, varbūt arī nē, varbūt arī tā ir. Bet jums man ir jāizskaidro, kas mums ir priekšā. Mums priekšā ir Dienvidkoreja, mums ir Ķīna, mums ir Krievija, un tad ir Sahalīna. Tur apakšā mums ir Taivāna. Nezinu, no Filipīnām viņi mēro ceļu. Es tev pārsteigšu, jo dzīves gadījumi ir neparedzami. Kas tur ir? Šis ir mans draugs, kuram nav nekā labāka, ko darīt. Viņš ir vēsturnieks. Labi. Un šobrīd viņš atrodas Tokijā. Lieliski. Tad viņam... Imigranti tur ir. Šobrīd viņš atrodas Tokijā. Lieliski. Redzi, tad imigranti tur ir atvaļinājumā. Atvaļinājumā viņam ir vīza. Prieks iepazīties tātad. Kā viņi tevi ielaida, ja tu esi ģērbies kā Pikachu? Nē, patiesībā tas ir Pac-Man. Tad Mums jāspēlē šeit.
bet man ir spēcīgi līdzekļi. Tas nozīmē, ka kaut kādā veidā izdodas iegūt iespējas. Secinājums ir ļoti grūts ceļš. Ieceļot Japānā, viņš tiešām tur ieceļoja ar vīzu. Mēs runājām par migrāciju Japānā. Jā, tas ir ļoti grūti. Tieši tā, tas ir palielināts līdz 5 gadiem. Tātad, lai iegūtu pilsonību, viņiem ir ļoti stingri noteikumi. Vai 10 gadi es to visu izskaidrošu, jā. Bet es ienācu 29. jūnijā. Jaunie noteikumi stājās spēkā 1. jūlijā. Nē, vai tas bija 30. kad tas bija? Tātad es paliku ar iepriekšējo noteikumu. Jā, labi, bet ceļojums nav problēma. Sliktākajā gadījumā tas tikai palielinās. Labi, tad parunāsim vispārīgi par vīzām, migrāciju un visu pārējo, kā jau iepriekš teicu, Japānā legālie migranti. Jā. Tie, kas kaut kādā veidā ir iekļuvuši, vai tu jūties labi? Labi, legālie migranti, tie, kas kaut kādā veidā ir iekļuvuši, viņi ir izdājuši savu lidostu, iekļuvuši no kādas puses, jo tā ir arhipelāga, saproti. Nav jau daudz, ko tur var darīt. Un tāpēc viņi ir reģistrēti. Tātad tie, kas paliek ilgāk par vīzu, labi, viņi pārsniedz uzturēšanās termiņu. Kas ir uzturēšanās termiņa pārsniegšana? Tā sauktā uzturēšanās termiņa pārsniegšana. Un tādēļ, es domāju, kaut kādā veidā tu viņus pieķer, vai ne? Ja tu viņus tiešām gribi, tad kaut kādā veidā tu viņus atradīsi, jo viņiem kaut kur ir jāuzturās. Tad nav runas par nelegālu migrāciju, kamēr viņi nav reģistrēti. Un neskatoties uz visu, kopumā legālie imigranti kopumā ir apmēram 3% no iedzīvotāju skaita. Un tās ir visas personas, kuras labi vai slikti Japāna ir ielaidusi. Tagad tomēr tā kā patīk vainot ārzemniekus, arī Japānā visi ievieš visus šos noteikumus. Un tāpēc viņi ir paaugstinājuši visas vīzu cenas, vīzu prasības. Un, piemēram, ja agrāk, lai atjaunotu vai mainītu vīzas veidu, tas maksāja 6000 jenu. Tad, ja mēs pārreikinām uz eiro, kas nav svarīgi mums, kas dzīvo Japānā, pārreikināt uz eiro nav būtisks, tad cilvēki saņem naudu jenās, bet tomēr pārreikināsim uz eiro. Tie ir apmēram 30 eiro, tagad tas maksā no 30,000 līdz 70,000 jenu, tad no 150 līdz 350 eiro. Tā tu saki, labi, beigās saprot, tas atkarīgs no tā, uz cik gadiem tev piešķir un cik bieži jāatjauno. Bet Japāna tajā pašā laikā meklē, jo tā nav nopietna problēma, vai ne? Dzimstības un iedzīvotāju novecošanas problēma, tas ir taisnība. Ja tu ej uz kombīni šajā laikā, tad šeit, sendēji šajā laikā uz darbu, tu neatradīsi Japāni, tu atradīsi indonēziešu puisi, tu atradīsi tāju meiteni, tu atradīsi kādu no ārzemēm. Ja tu ej uz rūpnīcām, kur ražo saldumus un ēdienus, kombinī našķus, strādāt vēlu naktī visticamāk. Un tur ir puisis, kurš savā ASEAN valstī ir uztaisījis parādus un atbraucis šeit mācīties valodu skolā. No rīta viņš mācās, bet vakarā iet smagi strādāt rūpnīcā, taisīt lietas. Tāpēc Japānas to nedara. Tāpēc, ka viņš to gan negrib darīt, gan arī viņam vienkārši nav. Neskatoties uz šaubām, tomēr Japāns man nostāda grūtā situācijā. Šokējoša statistika, kur šobrīd uz katru Japāņu pensionāru ir 3 strādājošie. Bet 2050 gadā attiecība būs 1:1. Vai saprati? Tas ir šokējoši. Jā, tas ir 2050 gads, tas ir jau parī, jā, 24 gadi. Nav jau nekas tik dīvains. Šobrīd 3,35% iedzīvotāji ir imigranti, no tiem 2,60 miljoni ir oficiāli nodarbināti. Gandrīz miljons ir ķīnieši. Otrajā vietā ir vietnamieši ar 700,000, bet trešajā dienvidkorejieši ar 407,000. Otrajā vietā tu domāji dienvidkorejiešus vai arī tu domāji tos tur? Bet padomā, ka joprojām pastāv vismaz vecākajai paaudzei zināma diskriminācija pret dienvidkorejiešiem, arī pret tiem, kas dzimuši Japānā, otrās paaudzes pārstāvjiem. Jā, tad vēl Koreja. Jā, kā mēs zinām, vēsturiski pastāv šīs attiecības, vai ne? Tu, kas esi precējies. Japānā. Visu mūžu, vai ne? Tu joprojām esi gaidžiens.
Jā, bet tas vienmēr paliks gaidžins. Bet viņam ir arī savi plusi labā nozīmē. Viņam ir trūkumi, bet ir arī priekšrocības. Būt gaidžinam, jo tu vari darīt lietas kā gaidžins, tu vari darīt, varbūt viņš tevi skatās mazliet citādāk. Lūk. Parunāsim par sarežģītāku tēmu un tad atgriezīsimies pie vīzām un šīm lietām. Ja esi ārzemietis, iespējams tev dod mazāk iespēju, iespējams darbs vairāk ir saistīts ar pakāpenisku izaugsmu un tam līdzīgi. Bet tajā pašā laikā tev var būt nedaudz lielāka rīcības brīvība, lai darītu noteikts lietas, tāpēc tu vari izmantot to, kad esi ārzemietis. Bet es domāju, ka Itālijā ir tāpat tādā ziņā. Tas notiek katru reizi, kad redzi, kad ir Varbūt es redzēju arī Instagramā, piemēram, ir tāda kvalitāte. Es zinu otrās paaudzes ķīniešus, kas runā itāliski labāk nekā es, bet cilvēku acīs viņi vienmēr būs ķīniešu jaunieši. Un tāpēc, labi, viņš ir dzimis Itālijā, runā perfekti itāliski, perfekti. Klausies šo. Giovanni vēl pirms 2,5 gadiem bija Livorno. Es iešu aiznest telefonu. Tev bija salūza sāma poga. Es eju uz tipisko ķīniešu veikalu, kur remontē telefonus, un tur ir kundze, kas slikti runā itāliski un tā tālāk. Atnāk meitenīte, man saka, neuztraucieties, kungs. Es parūpēšos par to. Tāda ar izteiktu Livorno akcentu es biju pārsteigts, jo tas bija izteiktāks nekā jebkuram klasiskam Livorno iedzīvotājam. Īsts malacis. Jā. Un tas ir izglītības elements par laimi. Tādā nozīmē, ka tas ir savstarpējās dalīšanās aspekts bērnu un jauniešu vidū. Kas spēj radīt alternatīvu vai paralēlu identitāti salīdzinājumā ar izglītības identitāti? Diemžēl es nevaru dzirdēt mūsu draugu, es dzirdu tikai tevi, Mirko, viņu es nedzirdu. Taču pieredze, ko var pastāstīt. Kā turists, kā jau teicu, mēs ieradāmies Tokijā pirmdien, tāpēc šodien ir trešā diena. Šodien mēs visu dienu pavadījām Šibujā, kas ir rajons ar īpaši daudzām tirzniecības vietām, arī ļoti turistisks. Lai būtu saprotamāk, tur ir Hachiko statuja, slavenā suņa no tās slavenās tieši tā leģendas stāsta. Un es varu teikt, ka šī rajona ielās mēs redzējām ļoti daudz luksus automašīnu. Tur ir Porsche, Maserati, Ferrari. Pilnīgi noteikti nezinu, vai tas ir raksturīgi šim rajonam, vai arī šodien visi vienkārši gadījās man priekšā. Bet teiksim tā, šo elementu es pieminēšu kā liecinieks, kā itālis ārzemēs, kurš varēja redzēt šādu ainu, teiksim tā. Nezinu, vai tas ir statistisks elements, kas varētu palīdzēt mūsu sarunā, teiksim tā. Redzu, esmu diezgan svārstīgs, bet tomēr atceros to, ko redzu šajā iekšpusē. Tur ir milzīga mīlestība pret Itāliju. Kāpēc vēl Japānas izlases? Toreiz viņai bija kapteinis Tsubasa. Roberto Baggio parādās arī anime un tā tālāk. Tātad arī anime un tā tālāk. Pagaidi, viņš jautā vienu lietu. Kāpēc Japānas izlasē ir zilas formas, zilie samurai? Dievs, uz šo jautājumu es nevaru atbildēt, bet uzzini, es nezinu. Man ir šaubas, vai tikai viņi nav iedvesmojušies no Itālijas zilās krāsas, kas pastāv jau sen. Es nezinu, tas ir interesanti, man būs jāmeklē. Bet man radās šaubas. Čatā saka, vai dzird manu mikrofonu, jo viņi saka jā. Viņi seko sarunai, jo es nevaru lasīt čatu, lai būtu droši. Par zilo es nezinu, man jāmeklē. Jā, Japāna, jā. Ja kurā gadījumā bija aizņemta ar pasaules kausu, bet viņi izdarīja labāk nekā mēs, jo mēs gan aizbraucām, bet Itālija tik tieši un viņi paveica lielisku darbu. Futbols patīk, un tad kāds bija tas itāļu treneris Japānā, viņš bija tur līdz pirms dažiem gadiem, es nesakoju. Bet man izdevās to atrast. Nacionālās izlases vadītāji nāca no universitātēm, un viņi valkāja zilu formu. Labi, 1930. Labi, viņi gadi, kuros Itālijā bija toreiz. Ja Giovanni mani var palabot 30-34, mēs uzvarējām pasaules čempionātā, kas tas bija 2 pēc kārtas? 34. 34 un Itālijā noteikti.
Lūk, pilnīgi noteikti. Viena lietiņa 34 gadā Itālijā un 38 gadā Francijā. Atceros, ka 30. gados mēs bijām ļoti spēcīgi un ir jāatgriežās mazliet atpakaļ, teiksim tā. Tā tas ir, ka Tā tas ir, ka pirms kādiem 10 gadiem Horvātija tika līdz pusfinālam. Bija Spīrjojoks, kurš teica, ka tie no Zadars jau bija kļuvuši pa pasaules čempioniem 1934 un 1938 gadā. Teiksim tā, Zadars Horvātiem ir bagātāka trofeju kolekcija nekā citiem. Nezinu, arī es neesmu īpaši ieinteresēts futbolā. Nē, es tikai tad, kad arī es sāku skatīties, kad spēlē Itālija. Tad atgriežoties pie iepriekšējās sarunas, pareizi beigt viņus. tu pats uzņemsies. Es. Tieši tā. Vai pabeigt iepriekšējo sarunu, doma ir tāda, ka Japāņiem tieši ir nepieciešams darba spēks no Dienvidu Austrumāzijas. Ja viņi uzliek vīzas cenas 3-kāršu vai 4-kāršu 10 reizes augstākas, tas kļūst par problēmu. Tas pats attiecās, ja viņi uzliek prasības nedaudz grūtākas, daži paliek, citi nē, bet šāda situācija pastāv. Ja viņiem tas ir vajadzīgs, kāpēc viņi īsteno politiku, kas ir pretēji šai vajadzībai? Bet tieši to es nesaprotu, kāpēc tagad ir modē šis populisms, ir Japāņi, kas viņus ir uzkurinājuši. Vai tu zini par Sanseito? Tagad ir modē Sanseito, oranžā partija, tas ir pilnīgi populistiski. Vispirms Japāņi, viņi izmanto vārdu first angļu valodā, lai teiktu vispirms Japāņi, saprot. Un tad ir tāds īsts savienojums, ko daudzi nesaprot, vai ne? Nē, Japānu daudzi nesaprot. Un tāpēc ir tāda sajūta, vai ne, ka Japāna vairs nav 100% japāniska, vairs nav tik stipra kā agrāk. Un kurš tad ir vainīgs? Vainīgi ir ārzemnieki. Bet atkārtoju, mēs visi labāk vai sliktāk, lielākā daļa esam legāli, mēs esam šeit, ir arī kādi nelegāli gadījumi, ir arī kādas problēmas, bet, protams, tas nav loģiski. Protams, viņiem ir nepieciešams darba spēks, arī iepriekšējās valdības ir centušās piesaistīt darba spēku no ārzemēm. Un tagad tas ir pieejams, bet viņiem tas vairs nav vajadzīgs. Viņi pat čakarēja prātu par stipendijām. Es atbraucu šeit 2015. gadā ar Japānas valdības stipendiju. Tas man deva 100, tā bija lieliska, tiešām lieliska lieta. Viņi to joprojām piešķir 145,000 jenu mēnesī. Turklāt tu nemaksā universitātes maksas, viņi tev apmaksā gan lidojumu turp un atpakaļ, un tev nav jāmaksā nodokļi kopumā. Un tu vari arī būt atbrīvos no dažām lietām, piemēram, no pensijas iemaksām. Tā bija lieliski iespēja, bet to tev neviens vienkārši tāpat nedod. Es, lai iegūtu to stipendiju, tas ir, ja jums tas jāizdara. Es vienmēr nelapojos, bet par šādām lietām man tiešām jālapojās. Tas nozīmē, tev jābūt diezgan stingram, tev jābūt pietiekami stipram, lai iegūtu MES stipendiju, Japānas izglītības ministrijas stipendiju. Bet to tev vienkārši neiedod. Tu šeit nonāc, jo Japāna vēlas ieguldīt šajā. Bet pēdējā laikā ir šī lieta, jēna ir vāja, tāpēc mums jāizmanto ārzemnieki. Tā ir ārzemnieku vaina, atņemam naudu pat turistiem. Turistiem ir sākuši piemērot dubultās cenas, tāpat kā attīstības valstīs. Tad slavenā Japāņu viesmīlība pazūd, ja tu man sāc piemērot dubultās cenas tikai tāpēc, ka esmu ārzemnieks. Tad es, kas esmu pastāvīgais iedzīvotājs, turklāt ar pastāvīgu uzturēšanās atļauju, man katru reizi jāuzrāda uzturēšanās atļauja, lai mani apkalpotu. Normālu cenu, nevis dubultu vai 3-kāršu. Manuprāt, šis ir tas īsts savienojums, kas ir radies. Japānā ir jeni, kas neko nav vērti, tur ir pilns ar turistiem. Jā. Kad viss sāk mainīties? No Šinzo Abes nāves, kopš tā laika nedaudz traki. Jā. Paldies, ka skatījāties. Iekšā ir mazliet sarežģīti, atvainojiet, atnāca grupa, man tagad ir tiešraidi, tāpēc iekšā ir drīzāk traucēt. Tur pie tā galda viss kārtībā, arī tur var pārvietoties, jau to izmēģināja iekšā, ja? Var izmantot to tālāko. Vai jums pustāja dēlu? Atvainojos, nevarēju tevi šorīt vēlējos. Lai gaidītu tevi Romā. Viņi bija pie galda tieši tā. Tagad viņi man noliks stūrī, un tad pada stūrītī. Lai. Giovanni, es gribēju tev turpin tu man, jā. Turpiniet jūs. Ko tu vēl tur dari, izņemot atvaļinājumā? Atvaļinājumā es atvedu ģimeni, bet... Tu brauc uz Hokaido.
Es braucu visur, neuztraucies. Es braucu visur šeit. Vismaz es neuzzināju, kā viņiem tas bija jādara. Ierodās meita, sieva. Tātad var teikt, ka man bija goda parāds viņu priekšā aizvest viņus uz Japānu. Tāpēc mēs izmantojām šo iespēju arī ņemot vērā to, kas tika teikts, ne, īpaši par ekonomiku, teiksim, par valūtas kursu. Bez tam mēs rezervējām lidojumu oktobrī, tāpēc patiesībā mēs bijām diezgan noraizējušies. Ņemot vērā, ka pa to laiku avioreisu iespējas ir samazinājušās. Nē, jo tieši tā, tur ir Melnā jūra, virs tās ir Krievija, virs tās ir C. Pareizi, kādu maršrutu jums nācās veikt? Nē, par laimi bija Azerbaidžānas posms, kas, teiksim, ir vienīgais ceļš ārā no Melnās jūras reģiona. Tā kā, kad ap februāri Irāna izšāva dažas raķetes uz Baku, mēs bijām īpaši noraizējušies, jo nezinājām, pa kurien iesim. Tātad var teikt, ka tā maršruts gāja caur Rumāniju, gar Melnās jūras dienvidu daļu un pēc tam devās uz Azerbaidžānu. Un tad aptuveni šķērsojot Centrālā Āziju, mēs beigās nonācām Ķīnā un Korejā un pēc tam Japānā. Teiksim tā, mums bija brīva zona starp Melnās un Kaspijas jūru bez iespējamiem konfliktiem. Un mēs noteikti negribējām riskēt ar Malaizijas scenāriju, lai būtu skaidrs, vai ne? Lai atsauktos uz mums labi zināmām tēmām, teikšu, ka par laimi Azerbaidžānas situācija tur bija tikai īslaicīga. Un tā mēs veiksmīgi izvairījāmies no jebkādām problēmām, lai nokļūtu Āzijā, Vidusāzijā, tāpēc, kā jau teicu, mēs ieradāmies pirmdien un tagad esam turisti. Tātad nekas īpaši sarežģīts. Bet var teikt, ka valūtas maiņas kurs noteikti ir labvēlīgs salīdzinājumā ar iepriekšējo periodu. Tas ir labs brīdis. Jā, teiksim tā, atkārtoju. Tas bija pārdomāts lēmums jau no pagājušā gada, protams. Tad runājot par lidmašīnām, aviobiļetes noteikti ir ievērojams izdevums, arī tāpēc, ka mēs esam 4. Un tāpēc, jebkurā gadījumā ir nepieciešamība rezervēt ļoti laicīgi, lai atrastu izdevīgus piedāvājumus. Bet teiksim tā, ka tad neizbēgam tev jāorganizējās arī ar citiem loģistikas aspektiem, piemēram, viesnīcām, ēdienu, transportu. Tātad var teikt, ka šobrīd tā ir darbība. Ceļš ir labākais risinājums. Nē, labi, Šovakar mēs aizgājām ēst suši, teiksim tā, bez izšķērdības, nekas īpašs, bet mēs aizgājām paēst ar cenām, kas noteikti ir konkurētspējīgas salīdzinājumā ar tām, pie kurām esam pieraduši. Tātad, ja vien mēs neēdam suši katru dienu, kas patiesībā man personīgi nemaz tik ļoti nepatīk, tad varu teikt, ka mēs redzējām, ka cenas kopumā bija diezgan pieejamas. Teiksim, ģimenei ar vidējiem ienākumiem, kas sastāv no 4 cilvēkiem. Tātad noteikti var teikt, ka šī bija labvēlīga situācija salīdzinājumā ar citām vietām, kur parasti šāds ceļojums būtu dārgāks. Es atkārtoju, mums neko neuzdāvināja, bet noteikti tā bija iespēja, kas gadījās. Ļoti labvēlīga, teiksim, arī tas, kas tika minēts iepriekš par valūtas maiņas kursu. Var teikt, nezinu, vai tas jau tika minēts iepriekš, bet, diemžēl, es nevaru dzirdēt otra viesu balsi. Teikšu tās lietas, ko varu vienkārši pastāstīt. Tā ir patiešām slavējama kultūra, civilizācija, teiksim tā. Sākot ar rindu pie metro, līdz gaidīšanai uz metro. Es esmu dzīvojis Romā, kur ir visa termini stacija, tur vienkārši uzkāpj un viss. Cilvēki neļauj vispirms izkāpt, pirms kāp iekšā. Viss ir rindās. Pretī metro durvju atvēršanās vietām, reliģiskā klusumā, visi gaida, līdz cilvēki izkāp. Pirms kāp iekšā, viss ir ideāli. Viena lieta, ko es nezināju, ir aizliegts smēķēt uz ielas. Viss ir ļoti stingri ievērots. Un tāpēc ir pilnīga cieņa, patiešām tā ir kultūra, civilizācija.
Jā, un nepūti degunu sabiedriskās vietās. Tieši tā, man to pateica, viņi man to paziņoja, viņi man to teica. Tāpēc par laimi es neesmu saaugstējies. Tāpēc. Kas nav? Man nav šo problēmu. Viena lieta, kas, teiksim, rietumniekam varētu radīt īpaši diskomfortu, nav apkārt atkritumu tvertņi, tāpēc tev jānes līdzi savi atkritumi. Piemēram, ja nopērc saldējumu, papīra nav kur izmest, jo nav atkritumu tvertņi, tāpēc tu to pilnībā ieliec kabatā, jo tādi ir noteikumi. Nezinu, kur tad cilvēki met papīru, jo, protams, ir aizliegts to mest uz zemes, tas ir skaidrs, tāpēc, es zinu, tad pieņemsim, ka šis elements ir nedaudz anomāls salīdzinājumā ar rietumu normām. Tomēr noteikti ļoti liela, ļoti laba audzinātība, ļoti labs dzīvesveids, kas viss kopumā ir pieņemts visur. Noteikumi, kas ir jāievēro, un visi tos ievēro. Un tomēr dzīvo labi, ja visi iet pa kreiso pusi, uz eskalatoriem, gaidot sabiedrisko transportu uz ielas, tad var teikt, ka tas ir dzīvesveids, kas noteikti ļoti noderētu mums itāļiem, kuriem parasti ir savi noteikumi, kurus mēs bieži neievērojam. Un tā tas ir. Vai tu aiznesīs nedaudz saki Juki vai Mičimai? Redzēsim. Redzēsim, kā viss attīstās, un rīt no rīta dosimies Tokijas virzienā. Arī dzīvot var nozīmēt dzīvot, bet dzīvot var arī nedaudz optimizēt. Dzīvot var arī, tas nav laika jautājums. Rīt es nezinu, vai tas ir. Bet ja jūs to pieminējāt, dzīvot. Paldies visiem, ka klausījāties. Iepriekš paziņoju savu kanālu skatītājiem, ka drīzumā es izveidošu arī nelielus video par šīm vietām. Šodien es to izdarīju. Es redzēju sienas gleznojumu to par atombumbu tieši Šibujas stacijā, starp citu. Ļoti, ļoti iespaidīgu sienas gleznojumu. Tam arī bija, teiksim, sāli īpaši vēsturi, jo tas bija pazudis un pēc tam atkal parādījies. Teiksim tā, ka atmiņa, sabiedriskā atmiņa, kā tikko tika minēts, noteikti ir īpaši dzīva, sarežģīta, daudzslāņaina un arī, teiksim, pretrunīga. Un tāpēc viņiem nav labas attiecības ar vēsturi, teiksim, ka visiem ir daudz savu pārkāpumu Japānas vēsturē. Ir, zinām, cenzūra attiecībā uz dažām lietām, tas noteikti tā ir. Tas noteikti tā ir, es pāriešu tālāk, tas noteikti tā ir. Tomēr tas ir interesanti, jo acīm redzot ir vietas, kas mums stāsta arī svarīgu pēdējo 80-90 gadu vēstures daļu, vai ne? Kas ir tas, kas mūs raksturo, vai ne? Teiksim, Mirko, tādā ziņā, ka tēmas, kuras mēs esam apskatījuši arī daļai kopā, par notikumiem, kas saistīti ar Japānu, Japānas vēsturi, Japānas bruņotajiem spēkiem. Japānas imperiālisms ir ietekmējis kopējo kontekstu un noteikti arī Amerikas Savienoto Valstu ietekme pēc 1945. gada. Padomāsim vienkārši par elektrības kontaktlīgstu. Tā ir identiska kā Amerikas Savienotajās valstīs, lai būtu saprotamāk, vai ne? Teiksim tā, parādās arī tāda saikne kā beisbols, kas ir nacionāla saikne, bet tam ir ļoti vienkārši vēsturisks izskaidrojums. Žēl, ka viesis to nevar dzirdēt, tomēr Meidža restaurācija, vai ne? 1868. gadā, kad atnāca Perijs un teica, ja neatvēsiet valsti, mēs jums sadosim pa pakaļu un vienlaikus slēgsim vienlīdzīgus līgumus, vai ne? Tad, ja mums ir kāds amerikānis tāds, kas dzīvo Japānā, jūs viņu nevarat tiesāt, nevarat izmantot Japānas likumus, bet varat izmantot Amerikas likumus. Pēc tam, lai pārvarētu šo situāciju, Japāna, piemēram, Meidzi restaurācijas laikā, kad viņi gāza šobunātu un atkal pie varas lika imperatoru Meidzi, tad viņi izveidoja Eiropas stilā veidot valsti, sūtīja cilvēkus pa visu pasauli, lai paņemtu labāko no visa. Tad tā sakot, nē. Bet tajā laikā angļu skolā, piemēram, un monētu kaltuve, vai ne, tā nāk no Itālijas. Viņi iemācījās kalt monētas no Itālijas. Bija Angļi, bija Franči. Angļu inženieri arī apģērbi, tāpēc tas viss tā kļuva. Un tā ir pirmā lieta. Un tur Japāna pilnībā rietumnieciskojās un paveic lielas lietas. Tā izdevās uzvarēt pat
Baltijas floti dažu gadu laikā, lai gan patiesībā tā tikko bija dzimusi, vai ne? Krieviešiem nav skaista. Attiecības ar jūru, īrija. Bet vismaz redz vēsturiski Japāna pēkšņi nekad nebija būvējusi kara kuģus, kas varētu sacensties ar ārvalstu kuģiem un uzvarēt. Kurē viņiem izdevās izveidot situāciju arī likumu līmenī, kas ļāva viņiem panākt rietumus un sākt no jauna. Pēc tam, protams, bija Otrais pasaules karš, un pēc tam, protams, Amerikas ietekmē Japānas konstitūcija būtībā ir amerikāņu, to izveidoja Demerkato, tāpēc beigās tā ir viņu lieta, un no turienes tad visas ietekmes tieši tā, vai ne, amerikāņu beisbols, protams, Jagju kļuva par nacionālo sportu, bet arī daudz citas lietas. Tagad parunāsim par Kombidu, vai ne? Tas nāk vēlāk, varbūt 80. 70. gados. Kombina radās Angolā. 7-Eleven bija amerikāņu uzņēmums. Tagad tas ir vairāk vai mazāk kļūst pilnīgi japānisks, bet convenience store ir amerikāņu koncepts. Tad mūsdienu Japānas sabiedrība vairāk vai mazāk, tas vienmēr ir bijis Japānas spēks. Japānizēt lietas, ko viņi pārņem. Jo tagad tas ir temats, kuru daudz varētu nepiekrist, bet ja runājam par oriģinālu japānisko, jo no pašiem pirmsākumiem nav nemaz tik daudz. Tieši tā, jo Japāna sākumā nemaz nebija sava rakstības stila, vai ne? Un rakstības stils atnāk no Ķīnas, caur Koreju, pateicoties budistu rakstiem, tad mēs ejam no Indijas, Ķīnas, Korejas, tas nonāk Japānā, tur ir budistu raksti, kanji, tas ir Han simboli, Han dinastijas simboli. Un no turienes attīstās arī citas japāņu rakstības metodas, tāpēc hiragana un katakana ir kanji japāņu ideogrammu attīstība, tad arī tās nav gluži oriģināli japāniskas. Senatnē Japānas dauns rakstīja dzeju ķīniešu valodā. Proti arī budismu struktūra, protams, nāk no Indijas caur Ķīnu, kurai ir liela nozīme. Protams, patstāvīgā vietējā Japānas lieta ir sintoisms, viņa prāt tas ir patiesi japānisks, vai ne? Tā ir lieta, kas patiešām paliek. Japāņu valoda ir runātā Japāņu valoda, kas pēc tam pielāgojās kanji izmantošanai. Taču Japānai ir šī stiprā puse, pat vairāk nekā Ķīnai, varbūt ņemt no ārzemēm, piekļaut sevī un pēc tam japāniskot. Tā ir lieta, kas Ņemot vērā, ka viņiem ir šīs dīvainās attiecības, vai ne? Pārapbruņošanās, ko vēlas veikt. Uzbrukums, ko viņš vēlas, var pastiprināt. Jā. Kā tas tiek uztverts? Sākumā es biju redzējis arī pret pārapbruņošanos vērstas demonstrācijas, ko rīkoja. Tas vispārīgi pamatā pastāv. Tādā ziņā, kad vidējiem Japāniem patiesībā, manuprāt, īpaši nerūk pārapbruņošanās jautājums. G un TA. Pašaizsardzības ceļš ir pietiekams un vairāk nevajag, bet tomēr tas pastāv. Tie, kas ir vairāk, protams, vairāk trokšņaini, ir nostalģiķi, būtiski nostalģiķi, tātad tie, kuriem pārapbruņošanās ir svarīga. Tad ņemot vērā, ka, protams, ir uzbrucējs, kas spiež, vēlmes strīdēties ar Ķīnu nav, tas ir speciāli darīts, jo Japānai ir lieliskas attiecības ar Taivānu. Arī es, starp citu, sava darba dēļ bieži braucu uz Taivānu. Tā ir ļoti iemīļota, un tas ir zināms, bet nav arī šīs vēlmes strīdēties ar Ķīnu, kāda pastāv. Uzbrukums bija vairāk gribēts, varbūt tas nāk no šīs ekstrēmistu vēlētāju iekšējās sajūtas, kuri saprot, ka, kā jau iepriekš teicām, Sanseido, šī ekstrēmistu partija, ļoti, teiksim, ksenofobiska, kad ir ļoti uzkurināja cilvēkus, tāpēc Agaici cenšas piesaistīt viņu atbalstu. Viņi nav tik nozīmīgi, bet viņiem bija kāpums. Aktivitāte, kas pielīdzinājās tam, kas bija nepieciešams, un cilvēki bija brīdis, kad viņi bija ļoti populāri. Viņiem tomēr neizdevās iegūt daudz vietu, apmēram 6 vietas, kaut kas tāds.
Un tas bija brīdis, kad viņiem bija liela mēdīja ietekme. Tāpēc Tagaiša visticamāk rīkojās līdzīgi, tomēr viņi centās pastiprināt šo aspektu. Un viņi sastrīdējās ar Ķīnu, vai ne? Tā teikt, tas nebija vajadzīgs, jo zināms, ka Japāna atbalsta Taivānu, nav vajadzības taisīt problēmas, tā viņi to izdarīja. Bet viss ir tāds, ka šī valdība, kā viņi izdīs no Japānas, es nezinu. Tā Onoda, par kuru es tev iepriekš stāstīju, tā ir tā, kas ir administrācijā, kas nodarbojās ar attiecībām ar ārzemnieku integrāciju. Un, ja tu paskaties šīs meitenes stāstu, tu sapratīsi, kāpēc viņi sadusmojās uz ārzemniekiem. Tāpēc, ka tēvs bija amerikānis un, kad viņa bija bērns, viņa piedzima Amerikā, tad citu viņš pameta viņu un māti un aizbēga. Un tad ir šis komplekss naids pret tēvu, kas vēršās pret visiem ārzemniekiem, tas ir vienmēr, bet pēc tā, ko viņi saka, vienmēr ir kaut kas saistīts ar ārzemniekiem. Mums ir šādi personāži, piemēram, Takahishi, kas saka, ka jāstrādā, kad Japānā tā ir problēma. Tā vietā vajadzētu samazināt, varbūt ne, darba stundas, arī tur, kur viens no mērķiem ir samazināt virsstundu skaitu, bet šī vienkārši izsakās tā, jāstrādā. Es neguļu, es vienmēr strādāju šāds priekšstats. Viņiem ir augstākais pašnāvību līmenis pasaulē, lai gan varbūt pašnāvību situācija ir uzlabojusies, es nezinu, tomēr. Un, piemēram, atgriežoties pie šī Sanseito, kurš kaitina ārzemniekus, mums jāiegādājās ārzemniekiem jāmaksā visi nodokļi, blā, blā. Tikko atklājās, apmēram 7 Sanseito locekļi ir darījuši blēbīgus. 4 viltus uzņēmumi, lai nemaksātu vai maksātu mazāk par veselības apdrošināšanu, tad tas viss ir pilnīgs muļķības. Un tu saki, Japānā, viņiem nav pieredzes, viņiem tas ir vajadzīgs, ir pareizi, ka viņi regulēt imigrāciju Japānai, tas jau tā ir stingra, tieši tā jau tā. Es saņemu vīzu, tas ir sasodīts sarežģīti, tas ir neticami. Un es esmu lekans, jo es ieguvu pastāvīgo vīzu, nekad neizmantojot, pat ja esmu precējies, nekad neizmantojot laulības vīzu, tas ir mans sasniegums. Bet tagad, paldies. Tā, ka viss kļūst ārkārtīgi grūti, viņi čakarē par katru sīkumu, jo kā vienmēr viss būtu ārzemnieku vaina, tikmēr jena krītās, cenas aug, inflācija. Paldies. Es zinu, tā ir ļoti īpaša situācija, godīgi sakot, ļoti īpaša. Jā, kāds saka, ka ir taisnība, ka ārzemnieki dedzina atmiņas biežāk, bet ja tam nav pierādījumi, ir jānoskaidro, vai tas ir patiesi. Ja ir kāds, kuru pieķēra dedzinot tempļus, vai arī tempļus ir no koka un to atjauno ik pēc 8 gadiem, tad ugunsgrēks var notikt. Protams, viņiem nav pretenzija pret visiem ārzemniekiem, bet viņi nevar pateikt, ar kuriem ārzemniekiem viņiem ir problēmas. Tad šis rasisms, šī ksenofobija, to nevar īsti noslēpt. Proti, viņi var pateikt tieši, jo varbūt kaukāzietis ir pieņemams, bet patiesībā viņi nevar pateikt. Bet tad, kā jau iepriekš teicu, strādāt kombinātā, strādāt rūpnīcā, tur ir tas, ko viņi paši negrib. Tāpēc viss ir viens liels juceklis, un šāda politiskā gaisotne nebija līdz pirms dažiem mēnešiem, arī ne jau pēc Covid. Bet varbūt tev taisnība, līdz Kishida nebija šī jēzga, tad atnāca kas tas bija, kurš bija pārģērbies par Majin Buu, atnāca Shiba, Ishiba, nebija skaidrs, viņiem nepatika Shiba, bija Ishiba, ar kuru Kishida labi sapratās. Bet ja viņš viņu ir nostūmis pie pārējiem, tad viss ir beidzies. Tā ir nedaudz sarežģīta situācija. Tas neskar, jo tagad jau ir pastāvīgais, jūs varat runāt, bet nekad nevar zināt, nekad nevar zināt. Arī tāpēc, ka agrāk cilvēki varbūt pret ārzemniekiem izturējās ar lielāku labvēlību, lai gan tā vienmēr ir bijusi ksenofobiska valsts, vienmēr ļoti nacionalistiska, vienmēr ļoti, ja tu pasaki kaut ko japāņu valodā, viņi saka, cik tu esi labs, bet ja proti lietot irbulīšus, tad labi, ka esmu dzimis Japāns. Šī sajūta vienmēr ir bijusi, bet pēdējā laikā šodien es iekāpu taksometrā pie universitātes, jo es strādāju universitātē. Un taksometra vadītājs man saka, bet cik daudz ārzemju studentu tur ir? Un es teicu, skaties, es neesmu pārliecināts, daži tūkstoši. Un es braucu uz universitātes kopmītni, vai ne? Universitātē, bet cik daudz ārzemnieku tur dzīvo? Vai tiešām tur ir tik daudz ķīniešu? Viņš man jautā, bet kopmītni apmaksā stipendiju. Viņš gribēja mazliet izteikt mājienas. Viņš gribēja izteikt mājienas, jo mēs arī maksājam par kopmītni, daļu no kopmītnes viņi apmaksā paši. Čau! Bet kāpēc lietas valstīs iet slikti, kad lietas iet slikti vienkārši vai no ārzemnieku un tā tālāk, visu uzreiz metas virsū, viss metas uz to. Kamēr Japānai viss gāja labi, nebija šāda veida problēma, nebija šīs nostalģijas, nebija ekstrēma partiju,
Tā ir mazliet globāla tendence, nav jau nekādas lielas atšķirības. Jā, pie mums parādās Vannači, tur parādās Ford Deutschland pārstāvi, un Japānā parādās tie, kas vēlas staigāt ar impērijas karogu, pārapbruņoties un tā tālāk. Tā ir mazliet globālā situācija, kas palīdz šīm grupām izcelties, jo ir vieglāk norādīt ar pirkstu uz, un pat valdība skatās, kāda ir situācija, un saka, man ir izdevīgi atbalstīt šīs grupas, jo gaisotne, kas valda, ir tieši tāda, neizbēgami tu ieeji tajā spirālē. Es daudz skatījos dažādas ziņojumus, arī to, ka var izmantot arī mazus piesardzības pasākumus, vai ne? Japāna ir pasūtījusi 10 fregates, 10. Mogami klases fregati, viņš to ir apkrāpis. Otrā pasaules kara laikā Mogami bija kreiseris, arī to pašu vārdu atkārtot izmantošana, tas ir mazliet tā, kā nākamais kuģis, ko mēs nolaidīsim ūdenī, būtu Littorio. Littorio. Bet otrs būtu vēl viena institucionāla problēma, vai ne? Ļaujiet man pateikt pēdējo, tad es jūs atstāšu, jo šeit jau gandrīz ir pusnakts un rīt man agri jāceļās. Bet šodien ir 1. jūlijs, un ja paskatāties sociālajos tīklos, teiksim, daudzi politiķi, īpaši labējie, ir atkal izvilkuši slaveno frāzi trūka veiksmes. Nevis drosmes. Atsaucoties uz pirmo El Alameinas kauju ar Čērčila, Romela un visām tām citām frāzēm, muļķības, kuras mēs arī kopā esam atspēkojuši, vai ne? Teiksim par to, kā mēs vienmēr stāstam sev izdevīgā veidā. Tad, diemžēl, visi pasaules šajā ziņā ir vienādi, un tas ir īpaši mulsinoši tādiem kā mēs, kas nodarbojās ar vēsturi. Un kas iet nedaudz tālāk par pļāpāšanu, runām, nepatiesībām, stereotipiem un leģendām, kas tiek pasniegtas, lai izstāstītu par pagātni, tā, it kā viss būtu slikti noticis kāda cita vainas dēļ. Un tad vienmēr ir viens un tas pats stāsts, vai ne? Redzēsim, kā 2. pasaules karš netika zaudēts, tāpēc, ka bijām nesagatavoti. Tas ir runājot par austrumu robežu. Nav tā, ka tika zaudēta Venēcijas Džūlija. Tāpēc, ka komunisti ir neglīti, netīri un ļauni. Lai gan varbūt viņi patiešām varbūt arī neglīti, netīri un ļauni. Bet, ja 1940. gada 10. jūnijā Benito Mussolini nebūtu pieteicis karu Lielbritānijai un Francijai, un 1941. gada aprīlī nebūtu uzbrucis Dienvidslāvijai, iespējams, Zadara un Rieka joprojām būtu itāļu pilsētas. Tā vienkārši sakot, vai ne? Un tas parādās arī dažādos citos stāstījumos, kas, diemžēl, mūsdienu politiķiem ir viegli par to runāt, vai ne? Ir daudz grūtāk runāt par ekonomiku, runāt par reālām lietām, par lietām, kas skar publisko politiku, jo īpaši fiskālo politiku un tā tālāk, kamēr runāt par sazvērestībām, par tīkliem ir viegli. Atriebība, mītiski elementi, tas ir kaut kas nemaksā pilnīgi neko, kas silda nostalģiķu sirdis vai to cilvēku, kuriem noteikti jāatrod attaisnojums citām grūtībām. Tāpēc ir viegli teikt, padomāsim par pīcu cepēju, kurš vakar nomira, vai ne? Tādā nozīmē, ka joprojām tiek teikts, ka to izdarīja ārzemnieks, lai gan ir pierādīts, ka par šo noziegumu ir atbildīgs īstenis itālis. Tāpēc, diemžēl, šis veids, kā stāstīt par tagadni un pagātni, kļūst par savu veidu laikmeta spoguli, kurā ir sociālā, ekonomiskā un arī morālā krīze. Ļauj man teikt, tas sāk kalpot šādam stāstījumam, kas mēdz izcelt izdomātus aspektus, jo fantāzija labāk izskaidro realitāti nekā kritiska vai nedaudz dziļāka analīze. Diemžēl, teiksim tā, mēs to ļoti labi zinām. Ļauj, es nevēlos saukt vārdus, jo esmu ciemos pie citiem, tāpēc nevēlos minēt vārdus. Tomēr ir viens tavs konkurents no YouTube, kur dzirdēju pavisam nesen. Tā gadījās vienkārši tāpēc, ka ritināju Facebookā, bet viņš sāka aizstāvēt Kajo, Julio Cēzaru un Mussolini, sakot, ka viņu grāmatas Amazonā esot cenzētas. Tagad, neskatoties uz to, ka viņš ir vēsturiskās literatūras bestsellers, lūk fakts, ka viņš ir bijis vēsturiskās literatūras bestsellers. Kajo, Julio Cēzaru un Mussolini grāmatas, tas jau tev mazliet liek saprast. Tātad, teiksim, vidējais līmenis cilvēkiem, kas pērk šīs grāmatas, bet pat tās nelasa,
jo tas ir milzīgi ķieģeļi. Un, diemžēl, Mirko, arī tavā kanālā mēs esam daudz runājuši par šo tēmu, par izglītošanu un par viltus ziņām, kas, diemžēl, pastāv. Tagad publicēt ir pieejams ikvienam. Skaties. Skaties, es tikko ierakstīju vienu īso video, jo ir kāds, ko mēs labi pazīstam, kurš runā par iznīcināšanas nometnēm Nīderlandē, koncentrācijas nometnēm Nīderlandē. Patiesībā tas ir muļķības, tā bija apmācība iespējamajiem kara gūstekņiem un tā tālāk, bet mēs dzīvojam šajā pasaulē, šajā brīdī, tāpēc mums nākas sekot šīm lietām šeit. Ne, bet tieši tā. Bet tieši tā, tas ir mūsu pienākums, un tieši tāpēc mēs arī dalāmies šajā misijā, pāvesta kosmosa vārdā, teiksim tā. Es saprotu, ka varbūt tas ir pārāk cēls apzīmējums, un vismaz es pats neesmu cienīgs šī apzīmējuma. Bet cilvēks cenšas dot savu ieguldījumu, neteikšu patiesības noskaidrošanā, jo tas varbūt ir pārāk reliģisks vai filozofisks jēdziens, bet par to, kā notikumi patiesībā risinājās. Jo ja fakti ir tādi, kādi tie ir, tu nevari izmantot citus terminus. Tikai tāpēc, ka tie rada klikšķus, ka tie baro algoritmu un tam līdzīgi, vai ne? Teiksim tā, cilvēks varētu spēt pateikt lietas tā, kā tās ir, ar objektivitāti, ar veselo saprātu, ar līdzsvaru. Diemžēl mēs to labi zinām, kā tas ir. Žurnālistika savukārt dzīvo no sensacionālisma, skaļiem virsrakstiem, lietām, kuras vienkārši tiek izmestas, lai tikai kaut ko pateiktu. Un tomēr šeit tas mani neietekmē. Viņi min vārdus, jo citādi tiešām mēs vienmēr sakam, ka man negribas tev nostādīt neērtā situācijā. Pat ja tie ir vārdi, kurus mēs visi labi zinām. Bet diemžēl tas ir stimuls, teiksim tā, tas kļūst par stimulu man, tev un visiem pārējiem. Kas savukārt viņiem kalpo kā kompas, kā ziemeļzvaigzne. Tas ir informēt, nevis veikt propagandu, jo tieši par to mēs runājam. Un, protams, censties pateikt lietas tā, kā tās ir. Tad ar avotiem, ar visiem pētījumiem, ko mēs veicam ikdienā, gan vēsturiskā, gan ģeopolitiskā līmenī. Protams, katram no mums ir savas kompetences un īpašas pieejas, katram savā pētniecības un popularizēšanas jomā. Tomēr tas ir aspekts, kas, diemžēl, jāpasaka, jo mēs saskaramies ar ļoti daudz atkritumiem. Un es viņiem vēl izsaku komplimentu. Es varēju izmantot arī citus izteicienus, bet tiešām apstāšos, jo šeit jau gandrīz ir pusnakts un man jāiet gulēt. Čau, es esmu Lejs, Džava, izklaidējies. Čau, ar labu nakti, čau, paldies, čau. Čau, ar labu nakti, čau. Bet par atkritumiem es gribu teikt arī par Japānu. Pagaidi, Nē. Parunāsim par nopietnām lietām. Demogrāfiskais kritums, vai ne? Par 3,1 miljonu cilvēku mazāk pēdējo 5 gadu laikā. Jā. It īpaši ir viens jautājums, ko es uzskatu par ļoti interesantu čatā. Jā. Vai Japāņi interesējās par ģeopolitiku? Piemēram, tu, kas pārlūko. YouTube, es nezinu, vai pastāv Japāņi parabellum. Bet, ja mēs paskatāmies kanālus un tam līdzīgas lietas, noteikti kaut kas tāds pastāv, tas nav tas. Tomēr Japāņu valoda ir labāka, bet kopumā par politiku viņiem ir vienalga. Taču arī no ārzemēm ir kāda ziņa. Varbūt mēs patiesībā neesam īsti ieinteresēti. Man personīgi tas īpaši neinteresē. Īpaši ārpolitikā. Viņi ļoti koncentrējās tikai uz savu dārziņu. Daudzi Japāņi pat nekad savā dzīvē neizbrauc no Japānas. Tad mēs šodien visi te iet garām. Daudzi Japāņi pat neizbrauc no savas valsts, tāpēc pamatā nē, tad nē. Un tomēr mēs viņus bieži redzam, piemēram, Florencē. Viņus redz visur. Japānis. Bet es nezinu, agrāk noteikti, jā, tagad vairs netik ļoti. Arī tāpēc, ka Japānas iena tagad ir liels trieciens, ja dodās uz ārzemēm, īpaši Eiropā vai Amerikā. Tad agrāk bija daudz Japāņu, bet tagad ir vairāk ķīniešu un korejiešu. Viņi ir labāki, saproti, es tev saku. Tagad es arī palasu dažus ziņojumus, parasti esmu nonācis līdz komentāriem, kur kāds rakstīja, un kāds tam sakars. Arī latīņu burti nāk no Grieķijas un tā tālāk.
Tas nav gluži tas pats, jo, piemēram, Japāna joprojām sauc tos par kanji, joprojām sauc tos par haņu radzīmēm, kas ir kļuvis par neatņemamu Japāņu kultūras daļu. Protams, bet tie ir palikuši tur. Es varu saskatīt politisku konfliktu un tā tālāk, bet šīs naids par ķīniešiem ir tāds pats, kā senie romieši spļautu virsū grieķiem tikai tāpēc, ka viņiem tie nepatika kaut kāda iemesla dēļ. Senās Romas laikā, senajā Romā, manuprāt, tā nav tieši tāda pati lieta. Tad pārējās, lai gan kāds teica tieši tā, ka tas Takaiči ir no tās pašas partijas tā pēdējā laikā pilnīgi noteikti. Liberāla demokrātiskā partija vienmēr uzvar jau gadiem. Tie vienmēr ir tie paši. Tomēr, manuprāt, Takaiči nedaudz spiež uz gāzes pedāli. Un es nezinu, kas tur notiek, nezinu, kas tur slēpjas, nezinu, kādas ir patiesās intereses. Bet situācija ir tāda. Salīdzinot ar agrāk, abi bija daudz mērenāks, abi bija daudz atslābinātāks, kā mēs sakam Romā. Teiksim patiesību, vairāk savaldīgs, salīdzinot ar Takaiči. Viņš bija savaldīgāks, mierīgāks. Bet es atceros, ka viņš gribēja izjaukt konstitūciju tieši attiecībā uz pārabruņošanos. To grib darīt visi, tā ir visiem tāda fantāzija. Manuprāt, tas ir arī mazliet tādā nozīmē, vai ne? Jo šo konstitūciju izveidoja amerikāņi, un tāpēc tas ir tāds traips, ko viņi jūt. Tā ir būris politiskā līmenī, būris, saprotat, manuprāt, jā, arī tas. Tad vēl ir Ziemeļkoreja un Anģostro. Klients to nedara, bet viņš palaiž raķetes ar lietētām, ar ķieģeļu gabaliem, parasti mēģina. Man pienāca raķešu trauksmes signāli. Tas bija neparasti. Bet, tā tas ir. Kas vēl ir? Bet parunāsim par lietām. Arī tavs draugs mazliet analizēja dzīvi Japānā. Bet tas vairāk ir dzīve Japānā, skatoties no turistu skatu punkta, protams. Jā, Japānā. Tad ir taisnība, ka viņiem ir visi šie noteikumi, kas virza sabiedrību uz priekšu. Bet tiklīdz kaut kas notiek ārpus noteikumiem, kā tu zini, viņi mazliet iekrīt panikā. Un es sniegšu divus konkrētus piemērus, ļoti svarīgus, lai paskaidrotu. Viens no tiem ir Covid. Covid laikā viņi teica, zini ko, mēs visu aizveram. Tā vietā, lai rēģētu un domātu par kādu stratēģiju, tad viņi vienkārši visu noved līdz galējībai, jo viņiem nav sistēmas, kā pārvaldīt situāciju. Vai arī daudz vienprātīgāks piemērs, tomēr ļoti līdzīgs. Vai tu zināji, ka jau gadiem ilgi gaļas izstrādājuma imports no Itālijas uz Japānu ir bloķēts, jo tur ir cūku mēra gadījumi? Tā vietā, lai pārbaudītu tieši tā vietā, lai veiktu izlases pārbaudas vai pārbaudītu ražošanu, kā viņi rīkojās. Jā. Viņiem ir viss balts vai melns. Tas ir vienreiz viņi paņem vienu lietu. Tiklīdz kaut kas tieši tā notiek, viņi iekrīt panikā. Jo šie noteikumi palīdz. Jā, varbūt sociālā kārtība, bet tad tiklīdz ir kāds neparedzēts gadījums, tas kļūst par problēmu. Vai arī tas, ka īrība, jā, bet ja ieiet daudzās vietās, īpaši varbūt nedaudz vecākos rāmena restorānos un tam līdzīgās vietās, ir dažas situācijas, kuras Itālijā uzreiz saceltu pamatīgi traci. Daudz, kas atrodas Japānā, arī komentāros kāds noteikti uzrakstīs čatā, proti daudz situācijas, kas Itālijā nebūtu nekādā gadījumā pieņemamas. Tāpēc vajag mazliet uzmanīties, jo jā, kāds saka, arī studijas. Redziet, es nezinu no zinātniskā viedokļa. Godīgi sakot, jo es neesmu studējis zinātniskos priekšmetus, tomēr man jāatzīst, ka sagatavošanās, ko esmu veicis gan Itālijā, gan Japānā, iegūstot grādu, un grāds Itālijā bija daudz sarežģītāks, daudz konkurētspējīgāks, gan studiju, gan zināšana, gan eksāmenu ziņā. Sistēma vismaz attiecībā uz humanitāriem priekšmetiem, manuprāt, ir tāda. Par zinātniskiem priekšmetiem nezinu, iespējams, tur ir citādi. Lieliski. Vai tu mani dzirdi? Jā, dzirdu. Labi, jo lietas bija jānomirst.
Zinātniskā līmenī, jā. Humanitārais ir ļoti, salīdzinot ar Itāliju, studiju metode ir diezgan vāja, tāpēc ir daudz šādu lietu. Godīgi sakot, man patīk dzīvot Japānā. Un starp citu, es nedzīvoju Tokijā, es dzīvoju Sendai, daudz mierīgākā pilsētā, kur dzīvot ir daudz vieglāk, kurā, protams, ir daudz mazāk lietu nekā Tokijā tomēr. Vismaz man ir cilvēcīgāks dzīves ritms. Bet, zini, tas var arī izskaidrot Japāņu 2 zaudēto 10-gažu mītu. Jā, tā ir taisnība. Ja sabiedrība nav spējīga pieņemt lēmumus un ātri mainīties, īpaši krīzes laikā, tad ir grūti izlabot kursu, ja vien neparādās. Skaties, kaut kas ir brīnišķīga, jo 80. gados bija milzīgs Japāņu uzplaukums datoru un tehnoloģiju pasaulē. Visiem bija Walkman, Japāņu datori, Japāņu schēmas un tā tālāk. Viņiem bija milzīgs ražošanas līmenis 70. un 80. gados. Un tad no 90. līdz šodienai tas ir tieši tā, ļoti palēninājies. Tieši tā. Bija šis ekonomiskā burbuļa pieaugums. Vecāka gadagājuma iedzīvotāji un tā tālāk. Pilnīgi pareizi bija ekonomiskais uzplaukums, kad bija 70, 80, 90 gadi, kad bija nekustamā īpašuma burbulis, vai ne? Bija nekustamā īpašuma burbulis, kad Japānā bija ļoti daudz naudas, bet tas viss bija pateicoties šim nekustamā īpašuma burbulim, kas vēlēt pārsparāda un atstāja ļoti daudz cilvēku bez nekā. Tomēr līdz pat 2000. gadu sākumam Japāna tehnoloģija jomā patiešām bija spēcīga, arī tāpēc, ka tā bija sava veida ekosistēma. Arī tāpēc, kā saka, runājot par vecajiem Japāņu mobīlajiem telefoniem, Garakei, tātad Galapagu stils, nevis tāpēc, ka tie būtu no Galapagu salām, bet tāpēc, ka līdzīgi kā Galapagu salās arī Japānā dažas lietas kādreiz, tagad vairs ne, dažas tehnoloģijas bija attīstījušās neatkarīgi, sākot no tās pašas bāzes, kļūstot atšķirīgas no pārējās pasaules, bet arī daudz attīstītākas runājot par mobiliem telefoniem. Jo Japānā mobilie telefoni līdz noteiktam brīdim bija ļoti attīstīti. Šķiet, ka viņu vietu tehnoloģiskās attīstības ziņā mūsdienās ir ieņēmusi Dienvidkoreja. Jā, tagad Dienvidkoreja ir pārņēmusi vadību. Patiesībā tagad Japāna, ja atgriežamies pie piemēra ar mobilajiem telefoniem, kamēr runāja par šiem Japāņu vietējiem telefoniem, tiem bija neticamas tehnoloģijas, kādas pat dižie Nokia telefoni Itālijā, Eiropā un pasaulē nevarēja piedāvāt. Labi, bet tiklīdz parādījās vietāruņi, Japāna vairs nespēja atgūt tempu. Un Koreja viņus apēda arī ar mobiliem telefoniem, ar televizoriem, vai ne? Jā, Japāna jau vispārīgi. Diemžēl Samsung, LG, viņi viņus pārspēja. Tas ir tā, it kā Dienvidkoreja 70. un 80. gados būtu paskatījusies uz Japānas modeli un teikusi, darīsim arī mēs tāpat. Viņi to izdarīja, un Japāņi paši atkāpās no saviem panākumiem. Pagaidi. Panākumiem. Bet tur ir mašīna, viņi visi izkrauja datavus. Tas ir paradoks. Nē, es teicu, ka Dienvidkoreja paskatījās uz Japānas modeli un to atkārtoja, tikai viņi turpināja iet uz priekšu. Man šķiet, ka tur viss nomira. Pagaidi. Labi, ir krīzes brīdis. Labi, ej. Labi, mēs esam gatavi. Jā, Koreja tos ir apsteigusi tāpat kā Ķīna. Un tāpēc ir arī tas arī popkultūras līmenī, vai ne, mūzikas līmenī. K-pops, visas šīs lietas. Kā visas šīs lietas te. Japāna pēdējo 15-20 gadu laikā ir piedzīvojusi skaista, paraugā ņemama Āzijas kultūra, kas ir gūsi milzīgu popularitāti visā pasaulē. Tieši tā. Viņš vēl lāsa, tāpēc tu mani redzējā. Labi, bet tu atbildi. Joprojām dzīvo slavas laikos, teiksim tā. Nav ko piebilst. Bet pārējie viņam, pirms 30 gadiem, kurš vispār bija lasījis korejiešu komiksu? Varbūt tikai es. Tieši tā, jā. Vai kādu korejiešu autoru, bet pirms 30 gadiem tie gandrīz nemaz neeksistēja. Tagad gan. Pilnīgi noteikti. Kāds saka jā, kāds saka, ka Korejai dzimšanas ziņā klājās vēl sliktāk nekā Japānai, un tā arī ir. Patiesībā arī tas ir vēl viena problēma. Nezinu, redzēsim, kas notiks. Arī Korejā situācija ir diezgan nopietna.
dzimstības un mīlestības ziņā ir vēl sliktāk nekā Japānā. Dod man sekundi, lai varu pateikties sponsoram. Labi, lieliski, tā es arī varu nedaudz atpūsties. Tātad sponsors, protams, ir NordVPN, un es jums arī atgādinu vienu lietu. Šī nav ģeopolitiskā analīze. Tā ir persona, kas dzīvo tur un runā no savas pieredzes, un tāpēc laiku pa laikam redz notiekošo. Ir arī noderīgi neskatīties uz lietām tikai caur ģeopolitisko analītiķu palielināmo stiku, bet arī uzklausīt tos, kas tur dzīvo. Kas katru dienu, teiksim tā, izjūt tautas noskaņojumu. Tāpēc neuztveriet to kā ģeopolitisku analīzi, bet gan kā liecību no kāda, kurš tur dzīvo jau ilgu laiku. Un tāpēc tu saproti problēmas no tā cilvēka skatpunkta, kurš tur dzīvo. Nevis no Japānas jūras kara flotes ekspansionisma vai tam līdzīgi lietu skatpunkta. Tātad, pateicoties NordVPN, es jums atgādinu, ka tagad ir pieejams Next Gen antivīrus komplekts. Tātad viss vienā, digitālās drošības lietotne viss vienā. Tātad tas ir rīks, kas jūs aizsargā jūsu digitālajā dzīvē. Šīs divas lietas apvienotas kopā izveido spēcīgu barjeru pret tiešsaistes draudiem vēl pirms tie var pieklauvēt pie jūsu durvīm. Jo tas nodrošina aizsardzību pret krāpniecību, pret pikšķerēšanu, bloķē krāpnieciskas vietnes, praktiski bloķē ļaunprātīgu programmatūru, nodrošina aizsardzību pret izsekošanu, tāpēc jūs neviens nevar izsekot, un līdz ar to jūs varat uzlabot savu aizsardzību internetā. Tas darbojas šādā veidā. Ja izmantojat manu kodu, jums ir arī priekšrocība, jūs saņemat papildus 34 mēnešus un 30 dienu naudas atmaksas garantiju. Ja kāds nevēlās saņemt atmaksu, viņš to var arī atjaunot. Starp citu, ja noskenējat QR kodu, jums pat nav jāspiež uz saites vai jāveic citas darbības. Vienkārši noskenējiet, un tas jūs uzreiz aizved uz attiecīgo lapu. Un turklāt jūs atbalstāt darbu, ko mēs veicam šajā kanālā, un atgādina cilvēku to izmanto bez maksas. Starp citu, interesanta sakritība, ka kamēr es sazinājos ar tevi, uzzināju, ka Čečini ir Japānā. Tāpēc dažreiz sakritības ir neticams, vai ne? Jā. Jā, bet man ir prieks tomēr, man žēl, ka neizdevās dzirdēt dažas runas, bet ceru, ka vēlāk tas viss savienosies, pastāstīs. Tad pēdējais atgadījums, un tad jā, arī es varēšu iet gulēt, jo rīt jāiet uz darbu. Runājot gan par burbuli, gan par vecajiem Japāņu nostalģikiem, ir uzņēmums, kurā es agrāk strādāju, esmu par to taisījis dažādus video savā YouTube kanālā arī iekšpusē. Uzņēmums, tad to vadīja kungs, kurš tieši bija kļuvusi bagāts burbuļa laikā un bija izveidojis šo nekustamo īpašumu uzņēmumu šeit Sendai, kas darbojās jau 40 gadus. Pēkšņi man radās šī vīzija, ka ar to vairs nepietiek. Viņš bija nodarbojies, atvainojies, ne tikai ar nekustamo īpašumu uzņēmumu, bet arī ar autostāvvietām, tāpēc viss bija ideāli. Viņš bija tiešām nodrošinājies, teiksim tā. Un, piemēram, viņam radās ideja, ka jāīsteno citi projekti, jo nekustamais īpašums vairs nenesta pēļņu, un viņš ieguldīja šajos citos dīvainajos projektos, kas izgāzās, un tad uzņēmums arī bankrotēja. Bet vēl viena īpatnība papildus šai rīcībai, šim uzvedības stilam, kā cilvēkam, kurš kļuva bagāts burbuļa laikā, un acīm redzot nemācēja to pareizi rīkoties, viņam bija daudz naudas, bija arī ļoti vecmodīgi ieradumi. Un tā, kāds to bija uzrakstījis komentāros, katrs vīrietis uzņēmumā pēc kārtas, sākumā tas bija reizi mēnesī, pēc tam cilvēki sāk aiziet. Tas notika reizi nedēļā, 2 reizes vajadzēja ierasties uzņēmumā 6 vai 7 no rīta, lai uzkoptu uzņēmumu, pacelt Japānas karogu un atlēt visu, vai ne visiem. Tad 2 reizes nedēļā, pēc tam tas kļuva par 1 reizi. Bija rīta sveiciens, devāmies pie lielā priekšnieka galda, sveicinājāmies. Tad bija stunda kā fantozija. Vai ne? Lielais vilks tieši tā. Tieši tā, lielais priekšnieks bija sveicienu stunda. Katra uzņēmuma grupa pēc kārtas vadīja šo stundu, tāpēc visi tur bija šie grupas dalībnieki, kuri nostājās kopā ar vadītāju pārstāvu priekšā, pārējie pie sienas un visu laiku atkārtoja. Labrīt, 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 labrīt. Paldies, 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 paldies. Un tad visi kopā, viss uzņēmums kopā atkārtoja un klanījās labrīt. Izskatījās tā zēnu grupa labrīt. Traki, un tad bija lasīšana, bija tāda grāmatiņa, ko katru mēnesi izdalīja, tāda kā sprediti grāmatiņa.
Bet ar šiem stāstiem, kas saistīti ar uzņēmumu dzīvi, piemēram, par Taro, kurš nebija īpaši pārliecināts par uzņēmumu, kurā strādāja, bet runājot ar viņu, dodoties komandējumā, viņš atklāja uzņēmuma garu. Tad sākās ar šādu stāstu, vai ne, kā tas varēja būt. Pārstāvis, tā es to biju darījis daudz reizes, sāka nolasīt pirmo rindu, un tad visi kopā korī lasīja pārējo tekstu un beigās dienas pārstāvis. Tagad es saprotu, kāpēc visi man uzticās, jo tieši tā es būtu darījis. Dienas pārstāvis tieši tā, viņš teica, ko es esmu iemācījies no šī lasījuma. Un viņam bija jāpasaka tāda muļķība, ko viņš bija uzzinājis no šī lasījuma. Apskaidrots ceļā uz Damasku. Tieši tā, pēc šī mēs devāmies lejā un notika nedēļas sākuma sapulce un visi saņēma savus darba plānus. Visa šī padarīšana, visi šie noteikumi tādi, un tad uzņēmums sabruka. Nav brīnums, viss laiks tika izšķiests darot šīs lietas. Es zvēru, ka nekad neesmu pieredzis pie šīs lietas. Nē, jo tā bija pilnīgi traka lieta. Līdzīgi kā tie, kas nodarbojās ar vingrošanu, es zinu, ka Toyota un citi tā darīja, vai ne? Pirms sāku strādāt, man jau tāpat nebija vēlms celties 7 no rīta. Tu jau tāpat ierodies rūpnīcā 7 no rīta. Tev vēl jāvingro 15 minūtes pirms ieejas rūpnīcā. Jā, ir tādas valstis, bet viņi to dara, domāju, ka viņi to joprojām dara būvlaukumos. Bet es par laimi, tu, kur tagad strādā, ir daudz mierīgāk, tur nav tādu lietu, ir daudz relaksētāk, arī daudz starptautiskāka situācija pavisam citāda. Tāpēc es domāju, ka šīs lietas bija palikušas kā 70. 80. gadu stereotipi. Ir slavena filma ar Billiju Kristalu, kur Japāņi nopērk amerikāņu rūpnīcu, un tur var redzēt atšķirību, kā Japāņi ražo. Tiešām viņi piespiež amerikāņus vingrot, un tad skatās uz viņiem un saka, ko viņi vispār dara, vai ne? Es domāju, ka šī lieta, man šķiet, ka tas bija vakar, 80. gados ir pagājuši gandrīz 50 gadu, un viņi joprojām dara šīs lietas. Bet šajā gadījumā tas bija maza vai vidēja uzņēmuma īpašnieks, kurš kļuva bagāts 70., 80., arī 60. gados, teiksim tā. Viņš bija palicis ar tādu domāšanas veidu. Nu labi, vēl viens. Ir problēma, kāds piemin karoši, ka joprojām ir cilvēki, kas mirst no darba. Ir problēma ar blekaiša, ar melniem uzņēmumiem, kas patiešām liek strādāt daudz virsstundu, maksā maz un rada problēmas, jo ik pa laikam kāds tiešām aiziet bojā. Šīs problēmas joprojām pastāv. Par laimi, man jāsaka, man ir paveicies. Tas bija Maikls Keatons, nevis Billijs Kristals. Filma par rūpnīcu Detroitā, kaut kas tāds, kur atbrauc Japānis un to nopērk. Es domāju, ka tas bija tāds stereotips no tiem 80. gadiem. Tad tas ir paradoks sabiedrībai, kas joprojām ir ļoti tehnoloģiski, ļoti attīstīta, bet kurai ir tādas lietas kā šīs, kas patiesībā ir ļoti vecas pēc domāšanas veida. Tas bija tāpēc, ka viņi ir ļoti saistīti, izņemot atkārtoju. Šī ir lieta, ko dara atkārtoju. Varbūt jaunās kompānijas to nedara. Tomēr Japānā, varbūt kāds man iebildīs čatā, bet tur ir zināms ekonomiskā burbuļu traumas nospiedums, jo viņi bija lieli, viņi bija steicīgi, un daudzi, kas dzīvoja tajā laikā, vēlas turpināt dzīvot tāpat, lai gan tā vairs nav. Jā, kā vidusmēra itāls, vai ne? Milano da Bere, natdzīve, šīs lietas. Jā, 80. gadi, tieši tā. Šeit jautā, vai nomikai tradīcija joprojām ir izplatīta un cik nopietna ir hikikomori parādība? Es vienā vecā uzņēmumā piedalījos nomikai, ne bieži, bet lietoju. Un es godīgi sakot, iespējams, ka esmu alkoholiks, man ļoti patīk iet. Kad tas bija? Tiem, kas nezina, nomikai nozīmē, ka, kad es pabeidzu darbu, tu esi gandrīz spiests iet dzert kopā ar priekšnieku. Un pēc kāda laika attīstās, zinām, tolerance, jo patiesībā viņi dzer ļoti daudz ausu. Jā, skaties, man patīk, ka tas notika patiesībā. Ja tas nenotika, es biju vīlies. Jo, redz, viena laba lieta tajā uzņēmumā bija tā, kad viņi maksāja, kad gāja dzert. Tāpēc, to es jau neesmu novērtējis. Nē, šeit tas Itālijā beigtos ar katastrofu, aizmirsti to. Sapratu. Tātad
Tagad, kur es esmu, tas ir reti. Gadās, bet ir reti. Kad es biju universitātē, tur bija nomikai, bet es personīgi to neuzskatu par kaut ko negatīvu. Man tas patīk. Tad nomikai vispār var būt jebkura, bet mēs runājam par tām, kas notiek uzņēmumos. Labi, man tas vispār patīk, tāpēc es nesūtu to. Kas attiecās uz Ikikomori, es nezinu, vai situācija ir uzlabojusies vai pasliktinājusies, bet problēma, protams, pastāv. Tā radās Japānā. Pirms gadiem es taisīju tiešraidi ar Ikikomori Itālijā, vai ne? Tie ir kanāls, bet situācija, tas ir tā. Bija seriāls, tiem, kas nepazīst Ikikomori fenomenu, ir seriāls ar nosaukumu Welcome to the NHK. Jā. Skaisti. Puiši, kuri ir pielāgojušies un tā tālāk, sanāk kopā un pat domā par kolektīvu pašnāvību, šādas lietas. Un tad, kad tu esi vienīgais veids, kā likt Japāņiem pievērst uzmanību kādai problēmai, ir to parādīt anime formā. Ar to vēl izdosies, viņiem patiks, tāpat kā viņi izdarīja futbolu. Ar futbolu viņi gāja ar tādu anime kā Blue Lock. Blue Lock. Bet paskaties, arī par šo lietu beigās patiesībā nav daudz ko teikt. Japāna nav tikai anime un manga, labi, bet Japānā anime un manga ir pilnīgi normāla sabiedrības daļa. Tieši tādā nozīmē, lūk. Es neskatos tos. Anime, jo, ne? Man vairs nav laika, vai ne? Ne jau vairākus gadus man vairs nav laika skatīties anime. Jūs, kas skatāties, varbūt, ja tev ir laiks, vai pēdējos gados nav iznācis daudz kara anime, vai kaut kas tam līdzīgs, mazliet nostalģiski. Jā. Nē, vismaz tik es zinu, jo varbūt ir, bet es nezinu, man nenāk prātā. Jo es pamanīju vienu lietu pēdējo 6-7 gadu laikā. Ir iznākušas 2 filmas par Yamato. Labi. 2 filmas par Yamato īsā laika posmā, turklāt viena pēc otras. Tomēr tās bija kļuvušas populāras. Girls Panzer, tas ir Girls Panzer. Jā. Tieši tā. Un tad bija arī tas par kuģiem, kā to sauc. Daži noteikti zina, man nenāk prātā nosaukums. Par meitenēm, pareizāk sakot, par kuģiem. Tas ir Japāņu kuģi, Japāņu flote, Lolitas versijā. Un Kankankole, Kantai Collection bija ļoti populārs. Kantai Collection, kas ir Japāņu jūras flote Lolitas versijā. Tā tam vajadzētu būt. Jā. Lai padarītu to, pieņemamāku. Jā, tā bija Kantai Collection. Tad kaut kas tāds pastāv. Seriālā Girls Panzer ir arī Mussolini Lovitas versijā, vai ne? Tā Ančioli. Citus es neesmu skatījies, tikai par Girls Panzeru esmu redzējis tikai vienu apskatu. No vēsturiskā viedokļa plakāti, transporta līdzekļi vai ne. Visi tie attēlo reāli eksistējušus transporta līdzekļus. Arī itāļu transporta līdzekļus, piemēram, Gucci CV 33M 1340. Šādas lietas. Tātad Japāņu apsēstība ar detaļām saglabājas arī šādu veidu darbos. Jā, bet šādas lietas tev patīk. Es domāju, man ir otaku, lūk, vārds. Otaku nav tikai tam, kurš ir aizrāvies ar mangu. Lūk, ja tas ir pieņemts, vai arī nē, otaku, tad tas kļūst arvien pieņemamāks. Tas neveiksmīgs. No vārds nerds no 70. gadiem, 70. gadu filmām, to laiku nerdu īpatnības. Šodien nerdi ir tie, kas uzvar. Jā, Zuckerbergs, Ilons Masks, tagad nerds ir stilīgs vārds. Un nerds nozīmē, ka viņš ir miljardieris. 70. un 80. gados tas bija nievājoši, tie bija neveiksminieki. Tātad otaku nozīmē, kā jau iepriekš teicām, anime un manga jēdziens labāk vai sliktāk Japānas sabiedrībā vienmēr ir pastāvējis. Tas ir, tu ej nopirkt kaut kādu mieku, tev ir saldējums, ir kāda sponsorēšana, visi zina noteikti sērijas, visi zina noteikti lietas, un tas ir normāli. Tomēr, ja kāds pārspīlē to, ka ir otaku, tas joprojām netiek labi uztverts. Tas joprojām netiek uztverts labi. Tā ir taisnība. Itālijā, Eiropā un Rietumu pasaulē šī lieta ir kļūsi pieņemta. Arī tagad mūsu internetu pasaulē, vai ne? Ja tu nespēlē spēles, ja neesi aizrautīgs, tad tu esi neveiksminieks. Būs pretēji tagad. Japānā. Mani ar to kaitināja, ar anime, ar modeļiem, ar visādām lietām un tā tālāk. Un tagad, kā redz, kas ir. Jā. Viņam tas neizdevās. Tomēr. Otaku, negatīvais priekšstats par otaku joprojām pastāv. Un atkārtoju, nav tikai anime un manga otaku. Ir arī vilcienu otaku. Ir tādi, kas iet fotografēt vilcienus. Ir kara otaku. Ir tādi, kas nodarbojās ar visādām vietām
ar modeļiem, tu esi kara otaku, teiksim. Japānā. Bet par visu piemiņas lietām. Modeļiem, jā, tieši tā. Bet tas tiek uzskatīts varbūt kā pārspīlējums vēl joprojām, jā. Bet salīdzinot ar Itāliju līniju varbūt. Tas, kas mums Itālijā ir parasts nēdz, Japānā tas ir jebkurā gadījumā cilvēks, kurš lasa kādu slavenu sēriju Japānā, tas ir skatās animē. Bet lieta ir tāda, ka ja tu esi nērds, tad nērds pats par sevi ir viena lieta. Ja tu kā nērds gūsti panākumus, tad tas ir stilīgi. Ja tu šo nērda būtību izmanto, lai kaut ko sasniegtu, tas ir viens. Ja tu esi Pokemon kāršu nērds un tērē tur 1000 eiro, bet neko ar to nepanāc, tas ir cits veids. Jā. Manuprāt, tas ir nērds. Ja nērda būtība ir nesusi panākumus, tad tā kļūst stilīga. Jā, tas gan. Tātad, lai noslēgtu un arī sniegt jums nelielu atjauninājumu, mēs būtībā esam izlaiduši atjauninājumu lietotnē, ko mēs paši izveidojām, kas būtībā ir paredzēta avotu pārvaldībai. Tātad tu vari izvēlēties informāciju, ko vēlies, un to var meklēt ar filtriem, protams, ar ģeopolitiskām klasifikācijām, ieroču sistēmām, ieročiem un tā tālāk. Tā kā mēs esam izlaiduši atjauninājumu, ja jums tas jāatjaunina, tad būtībā tiem, kas to vēl nav izmēģinājuši, iesaku doties uz saiti, un tur jūs atradīsiet pirmo atjauninājumu. Un galvenais, esmu atradis jaunu funkciju, kas ir kopienas atsauksmes. Tas nozīmē, ka jūs varēsiet sūtīt atsauksmes un novērtēt arī avotus pašā lietotnē. Tātad starp mums un jums ir saikne arī attiecībā uz avotu klasifikāciju. Skaties, manuprāt, tas ir muļķīgi, jo tu to novērtē papildus mūsu mākslīgā intelekta veiktajai klasifikācijai. Mēs, protams, esam uzlabojuši navigācijas un meklēšanas sistēmu. Tagad ir iespējams labāk izmantot saturu atkarībā no avota uzticamības. Jūs varat arī izvēlēties valsti vai citas kritērijas, varbūt jūs vēlaties tikai ziņas par droniem, tikai ziņas par lidmašīnām un tam līdzīgas lietas, tāpēc atjauniniet to. Lai pielādējiet to un atjauniniet tiem, kam tās vēl nav, vienkārši dodieties uz saiti un lai pielādējiet to, teiksim, no jauna. Android, iOS, šobrīd Android, taču es zinu, ka viņi strādā arī pie versijas citām platformām, jo, protams, centīsies to pielāgot. Es arī lūdzu izveidot PC versiju, jo, piemēram, es esmu tas, kurš izmanto WhatsApp, Telegram un tam līdzīgas lietotnes galvenokārt no datora. Jo man ir vieglāk turēt tās atvērtas vairākos ekrānos, nekā visu laiku pārslēgties un izmantot telefonu. Kad tas būs pieejams Apple ierīcēm, tā kā jūs jautājat, aptuveni pēc 10 dienām vajadzētu būt atjauninājumam, un tad būs arī Apple versija. Tātad tehniski jau ir pabeigta, bet, zini, vajag nedaudz patestēt un paskatīties, kā lietas notiek. Kamēr Osint at Home mēs lēšam, ka tuvāko nedēļu laikā mums izdosies to izlaist. Tas būtībā ir klients, ko cilvēks uzinstalē un palīdz mums klasificēt avotus, atstājot datoru ieslēgtu un programmatūru, kas kopā ar mums apstrādā avotus, tā teikt. Tātad tas ir jautājums par tīkla veidošanu. Vai atceries SETI programmu? Meklēt ārpus zemes intelekta. Viņiem bija programmatūra, ko tu lejupielādēji, un palīdzēja viņiem aprēķināt dažus signālus. Mēs izdarījām to pašu ar avotiem. Nav jau tā, ka patiesībā tu nodarbojies ar Bitcoin ieguvu. Jūs iedomājaties Bitcoin vai ne? Nē, es iedomājos. Nē, jo Bitcoin patērē 20, tas noslogot videokarti līdz 90%, tad vairs nav izdevīgi, tagad to vairs nedara. Mainingu nē. Tagad cena ir sabrukusi. Es atbildēšu uz vēl pāris jautājumiem, ko esmu izlasījis, un tad iešu prom. Viens, uz mani tika izdarīts spiediens moskoties. Nē, patiesībā nē, tā ir viena no labajām lietām. Tā kā esmu ārzemnieks, man nekad nav uzbāzušies, es nekad neesmu pilnībā noskuvies, izņemot gadījumus, kad pats to vēlējos. Un tad ir militārie muzeji ar izstādītiem transporta līdzekļiem, nezinu, bet tieši militārie muzeji. Mēs runājam pirms... Dievs, man vairs nenāk prātā tas slēdz par kuridi džinģila, par sukūni džinģa, kur katru vasaru dodas premjerministri. Pirmie apbalvojumi Ķīnā. Pilnīgi noteikti. Tur ir Yamato muzejs. Viņas tur bija. Tur ir Yamato modelis. Yamato ir 10 metrus gara, tas ir taisnība. Tas ir taisnība.
Un, tu zini, Japānā tas ir nopietna problēma. Es vienreiz to nezinot, mani apmānīja, ja man palūdz piedalīties konferencē, iedeva naudu, samaksāja man teicu čumbie, bet viņi man teica, ka tā ir konference par uzņēmumu internacionalizāciju. Aizbraucu tur, uzreiz bija skaidrs, tur bija pārstīlēta riseka smaka starp citu korejiešu. Japānā sāp izrādīt visu to iztapību, sāpu teikt saupjus, tur ir vesela situācija. Mēs teicu, ak, Dievs, kur ellē esmu iekolies, es tomēr nesauču vāgus, lai nedastos problēmas. Tad es eju veikt nelielu izpēti pēc tam, nevis pirms tam, es eju veikt izpēti pēc tam. Un es atklāju, ka tas juridiski nav sekta, bet to bieži apsūdz, ka tā uzvedās kā sekta. Un es teicu, labi, bet tas nav tikai šis ir personīgs jautājums. Daudz citas lietas, piemēram, Happy Science uzņēmums, Happy Science sekta, vai arī daudz citas, arī ejot pa ielu, var redzēt to biroju ēkas. Ir šī problēma ar Shinkyo, kas šķiet ir jaunās reliģijas, kas pastāv. Tā tas ir, jo Shinzo Abe nodevināja tāds, kura māte bija atdevusi visus naudu vienai no šīm korejiešu sektām Japānā, un viņš vainoja Abe, jo viņš atbalstīja šīs sektas. Tad tā ir reāla problēma, un es nesaukšu vārdus, jo citādi man nodalinās, bet ir viena, kas tiešām tev ik pa laikam aptur uz ielas un traucē, vēl trakāt nekā šie Jehovas liecinieki, bet es noaugšu vārdus, jo katram ir savs. Šis ir Kures arsenāls, kur tika radītas gan Musashi, gan Yamato. Ja nemaldos, viņiem vajadzētu būt arī dažiem Zero. Tur tajā pusē papildus milzīgiem Yamato modeliem paskatieties uz proporcijas starp cilvēkiem un Yamato modeli. Saprotat, tas būs kādi 12-20 metri, lai jums būtu priekšstats. Tātad, jā, ir militārie muzeji un tā tālāk. Tur jau nebija daudz ko glābt. Tāpēc es ļoti pateicos Dāvidam. Kāds jautāja, kā radās šis multivers? Mēs viens otru pazīstam. Aiziet un noskatieties, manuprāt, 11. tiešraidi kanālā, un jūs sapratīsiet, ka mēs viens otru pazīstam kopš tā laika. Jā, bet tad kāds man patiešām pateica, kad es uztaisīju video par jauno politisko situāciju, viņš man teica, uztais tiešraidi ar Parabello. Un es teicu, sasodīts, jā, tā ir taisnība, tā ir lieliska ideja. Kāds gan varētu būt labāks kanāls, lai runātu par pašreizējo situāciju? Liels paldies, ka devi man šo iespēju. Sveiciens arī tiem, kas bija klāt, sveiciens arī draugam, kurš piedalījās. Apmeklējiet manu kanālu, ja brīkst nedaudz noreklamēt. Ja jums interesē, es domāju, ka... Viņš runāja par visu, sākot no samurai zobeniem ar savu svaini, tieši tā. Jebko, sākot no ēdiena. Okay. Arī Sendai vēsture. Runājot par vēsturi, es pazīstu tiešo Date Masamune pēcteci, esmu viņu vairāk kārt intervējis, tāpēc tas ir diezgan forši. Liels paldies, es vēl iedaršu kaut ko un tad iešu gulēt, jo rīt jāstrādā. Tiešām paldies. Paldies. Ar labu nakti. Es visu aizveru. Paldies. Liels paldies. Paldies.